Esiet sveicināti pirmdienā. Jūsu uzmanībai Kurzemes televīzijas sagatavotais redzījums skats no Ventspils. Studijā Solvita Demante. Ventspils osta iesaistījusies kruīzu biznesa vidē. Dažu dienu laikā mūsu pilsētu apmeklējuši divi kuģi, kurus turisti izmanto, lai baudītu ceļošanas prieku. Piektdien gaidāms vēl kāds pilnīgi jauns kruīza kuģis, kurš jūru vago tikai 3. mēnesi un komforta ziņā pielīdzināms 5 zvaigžņu viesnīcai. Sestdien daudzi ventspilnieki un pilsētas viesi pamanīja majestātisko kruīza kuģi Amadea, kurš pusdienlaikā cēli ieslīdēja Ventas upē. Mūsu ostai tas ir nozīmīgs notikums, par ko sīkāk pastāstīja ostas kapteinis Arvīds Buks. Nu, tas ir prestižs pašai ostai, un ja mēs, protams, uzņem tādu kuģi un viss tas pierāda, ka mēs esam nopietni osta, neesam kaut kādi nebūt tur. Un cerēsim, kad kapteinim un komandai patiks un pasažieriem, un kad viņi nāks vēl. Terminālim Nordnatē Ventspils termināls šī ir lieliska iespēja paplašināt piedāvāto pakalpojumu klāstu. Ikdienā termināls nodarbojas vairāk ar kravu pārvadājumiem, apkalpojot tos pasažierus, kuri ceļo, izmantojot no Ventspils ostas kursējošos prāmjus. Kravu apstrāde un ir dažādi kravu. Mēs esam konteineru terminālu uzceltuši, mēs esam apstrādējami bēram kravu, prāmju kravu, bet šis viens no tām iespējams, ka mēs var piesaistīt arī pilsētai smuku, skaistu pilsētai, paskatīt pasažīru un mūsu komercdarbība nodaļa strādājuši pa to, lai piesaistīt arī lielu smuku pasažīru līniju. Ja? Mēs gaidām, ka tas ir būs apskatīt pilsētu, varbūt pa Latviju pabrauc cilvēki, kas var apskatīt mūsu zemi. Ja? Atbraukušos turistus jau gaidīja virkne autobusu, lai aizvestu nelielā ceļojumā pa Kurzemi. Ekskursijai atvēlētas vien dažas stundas. Jau 6. vakarā Amadea atkal devās jūrā. Viņiem mums kuldīgi jāpaspēja par to laiku. Viss viņiem jau tā dzīve iet nevis tā slinkojot tur, bet ātri, ka tur jāizmanto visu laiks krastā, lai pēc iespējas vairāk apskatītos un tā viņiem ieplānots tur. Ventspils ostas kapteinis devās uz klāja, lai sasveicinātos ar kruīza kuģa kapteinu un pasniegtu piemiņas dāvanu. Kopā ar laba ceļavēja vēlējumiem kuģojot tālāk. Savukārt šorīt jau 8:00 no rīta mūsu ostā iekuģoja neliels un saudabīgs kruīza kuģis, kurš pārvadā ap 100 pasažieru. Arī ar šī kuģa kapteini devās tikties Ventspils ostas un termināļa pārstāvji. Viens no mūsu pamatdarbības virzieniem, protams, kad ir strādāšana ar pasažieriem, pasažieru apkalpošana, bet, kā es esmu daudzkārt minējis, tie ir prāmi pasažieri, kur skaits ir pār par 130 tūkstošiem. Bet šāda veida pasažieru kuģi mums pēdējos 10-12 gadus nav bijuši. Un tas ir tāds jauns izaicinājums, jauna, interesanta tāda lieta mums terminālim, protams. Un arī nu, pilsētai kā turismu veicināšanai tāds labs pozitīvs moments. Pirms vairākiem gadiem mūsu ostu apmeklēja vairāki kruīza kuģi, bet ilgāku laika posmu nekas īpaši netika darīts, lai pievērstu šo kompāniju uzmanību Ventspilī. Pirms pāris gadiem stratēģija mainīta un var teikt, ka šis ir mērtiecīga un neatlaidīga darba rezultāts. Tāpēc mēs divus gadus atpakaļ iestājāmies asociācijā, kas ir tieši saistīta kruīza kuģa apkalpošanu un varējām piedalīties dažādu veidu izstādēs, tieši personīgi kontaktēties ar kruīza kuģu administrācijām un personīgi viņus pārliecināt, vilkt uz šeieni, popularizēt, izstāstīt par to, kā mēs šeit to varam izdarīt, kādas mums ir priekšrocības un pozitīvie momenti, kādas mums ir iegrimes piestātņu garumi, platumi, ja, un arī tas, ko šeit Ventspilī un apkārt Ventspilī ir turistiem, pasažieriem, ko apskatīt un apmeklēt. Ventspils ostā ir piemērota apstākļi un infrastruktūra, lai uzņemtu arī liela izmēra gan kravas, gan kruīza kuģus. Tomēr pastāv arī zinām ierobežojumi. Upes gultne šobrīd ir padziļināta līdz 14 metriem. Šajā vietā un teorētiski nu, kuģi līdz 14 metru iegrimēji var nākt iekšā. Bet ir arī ierobežojums kuģi garumam. Garāks par 250 metriem mēs šobrīd nevaram pieņemt. Nu, ir jāpēt navigācijas iespējas un tad pēc tam varam runāt arī mazliet garākiem. Venta ir pietiekoša plata. Pat vēl lielākus kuģus te varētu apgriezt, bet problēmas sagādā kāda vieta, kur atrodas tuvāk jūras vārtiem. Viņam būtu grūti ienākt pirmajā līkumā, jo pirmais Ventas līkums, nākot no jūras puses, viņš ir diezgan ar asu pagriezienu, un tur būtu problemātiski kuģim iziet cauri.
Šonedēļ Ventspils ostā piestās vēl viens kruīza laineris no Lielbritānijas, kurš izmēros būs daudz apjomīgāks un pārvadās 600 pasažierus. Šis kuģis pietāvosies piektdien 9:00 no rīta. Robežu ielas rekonstrukcija Ventspilī ilgst otro gadu, un jau šobrīd ir iespēja novērtēt, kādi būs iegūmi. Vairāk pastāstīs iestādes komunālā pārvalde vadītājs. Apjomīgie robežu ielas rekonstrukcijas darbi Ventspilī, kuri ilgst jau otro gadu, tuvojas noslēgumam. Vairāk nekā 2 km garumā te būs izbūvēta cauruļvadi, lai nodrošinātu pieguļošo īpašumu pieslēgšanu centralizētajiem ūdens apgādes un kanalizācijas tīkliem. Tiek ierīkots jauns ielas apgaismojums un veikti citi darbi. Komunāla pārvalde šim objektam pasūtītais ir, bet tās objekta priekšvēsture ļoti gara. Faktiski jau šo ielu Ventspils pašvaldība jau vēlējās pārbūvēt jau gads 10 atpakaļ un apzinājās, ka tas ir jāizdara kaut kad, bet vienmēr apzinoties to, ka to iela ļoti dārga un nebija iespējas piesaistīt nekādas līdzekļas no malas, jā, teiksim, un tas tā iela būtu ļoti dārga izmaksājusi. Pašlaik jau izmaksā mums jau vairāk kā 3 miljoni tā iela, jo garums ir 2,6 km. Un tagad pat ļoti, ļoti labs skats vēl var, vai pēdējās dienas, gan tas skats ir tās, ka redzēt pa kādu līme, kāda augstumā tā iela vecā bija un kā tā jaunā tiek izbūvēt, ka faktiski mēs ielas līmeni pazeminām pa 50-70 cm. Agrāk garām braucošo transporta līdzekļu riteņi atradās praktiski vienā līmenī ar pieguļošo dzīvojamo namu logiem. Nu brauktuve pazemināta. Ieklāti jauni nesošie slāņi, tiek uzklāts jauns segums. Turpmāk no ielas sētās varēs iebraukt ērtāk. Sakārtota lietus ūdeņu savākšanas sistēma. Tiek izbūvētas arī pārējās inženieru komunikācijas. Ielas malā būs ietve un veloceliņš, ko jau tagad var apskatīt, jo faktiski jau kaut kādi 50-60% veloceliņš jau gatavs ir. Un nākošajā nedēļa arī tur būs ļoti būtiska asfalta uzlabojumi, jau sāksies arī, ja. Tā kā septembra beigām mēs to ielu vajadzētu pabeigt ar asfaltiem. Bet objekta nodošana eksploatācijā ir decembrī. Kas vēl līdz tam tiks darīts? Nē, tur ir, protams, sakārtošanas darbi. Es runāju, ka asfaltu vajadzētu pabeigt septembrī. Bet tur vēl no ceļzīmes jāsaliek tie veloceliņi, tur iebrauktos, piezaļumošanas darbi vēl ir. Un, nu, tāda, lai savēs, tur ir caurtekam gāli ar akmeņiem jānoliek, tad galā pie Patskos upīt, jo redzētu, kā tur uzsāks tas darīt ir. Nu, ka tāda sakārtošana darba. Laika apstākļi šovasar bijuši ļoti labvēlīgi būvdarba veikšanai. Nedaudz traucē vien intensīvā satiksme, jo robeža iela ir patiešām noslogota. It īpaši daudz automašīnu pārvietojas rīta stundās pirms darba laika sākuma, kā arī pievakarē, kad tuvākajā apkārtnē arī Tārgalē un Piltenē dzīvojošie atgriežas savās mājvietās. Ātrāk, protams, darba iet, ja varētu slēgt satiksim, bet tas ir pie atklāta satiksims ar luksoforiem. Un es domāju, ka tas apjoms, kas padarīts, tas ir to vērts. Tā jau ir ierasta prakse, ka apjomīgākie projekti tiek realizēti 2 gadu garumā, lai darbi nebūtu jāsasteidz un tos varētu veikt atbilstoši kvalitātes prasībām. Objekta nodošana eksploatācijā paredzēta šā gada decembrī. Pašvaldības SIA Ventspils nekustamie īpašumi sagatavojusi dzīvojamo māju, uzturēšanas un apsaimniekošanas faktisko ieņēmumu un izdevumu pārskatus par 2018. Gada pirmo pusgadu. Atskaitēja norādīta informācija gan par aprēķināto apsaimniekošanas un pārvaldīšanas maksu, gan izlietotajiem līdzekļiem, veicot ar dzīvojamā nama pārvaldīšanu saistītos darbus. Iespējams arī iepazīties ar iedzīvotāju parāda apjomu uz attiecīgā perioda beigām, kā arī ar faktisko naudas līdzekļu uzkrājumu. Jautājām uzņēmumu valdes priekšēdētājam, kāda tad ir situācija ar parādniekiem, kuri laikus nenomaksā apsaimniekošanas maksu. Tendence īsti nemainās. Protams, cilvēki izvēlas prioritātes un ir atsevišķas lietas, ka mums ir jāvēršas tiesā, ja, pat, bet nu, tādi gadījumi nav ļoti daudz. Pārsvarā iztiekam ar atgādinājumu, ja cilvēki ir piemiršuši samaksāt par maksāšanu. Vēl es gribēju laikam pateikt, ka šobrīd jā, ir vienu brīdi bija tad, kad tā kā nu, iedzīvotāji neapmierinātība izteikta ar to, kad bija mūsu paziņojums par to, kad piegādes pa pastu, rēķina piegādes pa pastu sadārdzinās, jo mēs nu, tad tur iznāk 30 centi pieaugums, jo satkarā ar personu datu aizsardzības regulas prasībām, ja, nedrīkst būt rēķini neiesaiņot aploksnes. Līdz ar to papīra formāta rēķinu nosūtīšana sadārdzinās, bet iedzīvotājiem ir iespēja izvēlēties. Saņemt rēķinu var arī elektroniski, vai arī atnākot uz abonentu daļu Užavas ielā 8 personīgi. Pastāv arī iespēja pilnībā atteikties no rēķina saņemšanas. Bet nu, atteikties vispār no rēķina ir nu, jāsaka tā, nav īsti pareizi, jo šādi tomēr
maksājumi mainās, ja, un tad veidojas pārpratumi. Ja kāds klients konkrētajā mēnesī piemirsis saulaicīgi samaksāt apsaimniekošanas maksu, tad datora programma automātiski ģenerē atgādinājumu, kas tiek izsūtīts elektroniski. Ar uzņēmumu sagatavotajiem apsaimniekošanas finanšu pārskatiem iespējams iepazīties SIA Ventspils nekustamie īpašumi mājaslapā, sameklējot sava nama adresi un ievadot paroli, kas katrai mājai ir individuāla. Parole katram klientam ir norādīta ikmēneša rēķinā. Pagājušās nedēļas nogalē Ventspilī norisinājās Latvijas siltumapgādes uzņēmumu konference. Tika apspriesta virkne ar centralizēto siltumapgādi saistīto jautājumu. Pēdējo reizi asociācijas biedri Ventspilī bija 14. Gadā. Tas nozīmē 4 gadi atpakaļ. Un tā kā, nu, 4 gadi pagājuši, tā kā šodien Ventspils uzņēma, var teikt, asociācijas biedrs. Kā parasti mēs apspriežam, protams, arī darba jautājumus. Viens no jautājumiem mums ir jauna biedru uzņemšana. Mums pievienojas asociācijā jauna biedra, tie Rēzeknes siltumtīkli. Arī. Un otrs, mēs apspriežam arī tādu lietu, kā tur izmaiņas sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas tur iesniegtajā metodikā. Nu, apspriežam šīs nianses, kā saka, nu, tas ir tīri tāds darba jautājums, jā, kā tas skar visus gan Latvijas siltumu uzņēmumus, kāda ir šī ietekme. Ja? Protams, tas ir tāds jautājums, par kur jādiskutē. Runa par to, lai mēs asociācijā būtu lietas kursā par to, kas vispār notiek, kas notiek, kādas lietas plānojas arī varbūt tālāk ministrijās, valdībā, ja? Lai nebūtu tā, ka mēs esam galīgi malā stāvētā, un ja mums ir kaut kādi varbūt ierosinājumi vai iebildumi, tad, protams, mēs tos arī izskatām un arī paužam. Ja? Var teikt, arī vēstulē un tā tālāk. Šoreiz par tikšanos vietu tika izvēlēta Ventspils, jo asociācijas dalībnieki vēlējās iepazīties ar siltumapgādes sistēmas organizāciju un modernizāciju mūsu pilsētā. Tā loģistika ir tāda, ka parasti šīs sēdes lielākoties notiek Rīgā, jo nu, it kā visiem ir vieglāk aizbraukt. Ja? Un sabrauc no visām pusēm, un parasti ziemā Rīga ir tā, kur uzņem mūs visbiežāk. Ja? Rīga, Salaspils, ja? Un varbūt tuvāk tur kaut kur ap Rīgu. Ja? Un vasarā mums ir tāda prakse, kad arī izbrauc arī kaut kur tālāk uz provinci. Ventspils, kā es teicu, 4 gadu atpakaļ bija šī sēde. Mēs ļoti laipni, kā saka, esam centušies uzlūkt, ja, un arī gaidījuši ciemiņi ir atbraukuši, ja, un esam parūpējušies par to, lai šī sēde notiek kvalitatīva arī šeit Ventspilī. Uzņēmuma Ventspils siltums valdes priekšsēdētājs Arnis Uzaris klātesošos iepazīstināja ar pilsētā veiktajiem siltumapgādes uzlabojumiem un enerģijas taupīšanu izvēloties vietējos resursus – šeldu. Mēs varam pateikt to, ka mums gandrīz 90% mēs no visa siltuma, ko pilsētā saražojam, mēs saražojam šķeldu. Ja. Varētu vairāk, bet tās jau ir tīri tehnoloģiskas lietas, ja, kur un arī drošības lietas, piemēram, ja, vai visu vajag tieši tikai ar šķeldi saražot, ja, mums ir vēl kā rezervas kurināmais ir ogles, ja, jo būtībā tā ir drošība, lai nebūtu tā, kad, piemēram, ziemas laikā tur šķeldes katlam kaut kas notiek, un ogļu katlu palaist nemaz nevar vienā momentā. Tas ir, nu, tās ir nianses jau, ja. Bet kopumā, ja runā par biokurnām izmantošanu, tad mēs esam vien no tiem, kur to dara visvairāk tieši ar biokurnāmu. Vēl konferences dalībnieki iepazinās ar siltumapgādes sistēmas attīstības projektiem. Taiskaitā arī esošo siltumtrašu rekonstrukciju, siltumtīklu būvniecību, kā arī dūmu kondensātoru izbūvu Pārvēnes katlumājā. Ventspilī Pārvēnes pamatskolā aizvadīts ekoskola vasaras fórums. Tā dalībnieki no visas Latvijas apsprieda dažādas vidas aizsardzības problēmas un meklēja ceļus to risināšanai. Eko fórumā piedalījās 140 skolotāji no visas Latvijas, kuri dalījās pieredzē, iepazinās ar vidas izglītības aktualitātēm, tika apspriest, kā palīdzēt ekokultūras attīstīšanā un kā atbalstīt jaunos Latvijas eko līderus. Iesaistījās arī vairāk nekā 120 skolēni. Eko skolu fórumi notiek jau 7. Gadu, kad sapulcējas skolēni un pirms tam arī pedagogi no visām no Latvijas eko skolām, kam vasarā ir brīvs laiks ierasties katrā no reģioniem. Un katru gadu fórumi nedaudz pielāgojas, pamainās, un tāpēc šis jauniešu fórums saucas arī Zaļā koprede. Un jaunieši, kas šeit sapulcējušies no vairāk kā 30 skolām visā Latvijā, šo jauniešu uzdevums ir piedalīties nodarbībās, iegūt jaunas prasmes, kuras pēc tam aizvest uz savām skolām. Skolēni ir no visiem Latvijas novadiem, ir gan no Rīgas, gan no Latgales, nu jā, principā visiem novadiem, gan mazām lauka skolām, gan arī ļoti lielām gimnāzijām, vidusskolām.
Skolēniem fórumā bija iespēja pieredzējuši pedagogu vadībā iesaistīties gan teorētiskās, gan praktiskās nodarbībās. Ar vidas aizsardzības saistītie pasākumi tika rīkoti arī jūras krastā. Tie pasniedzēji, kurus mēs esam aicinājuši, ir ļoti dažādi. Ir tādi, kas ir vietējās aktīvistu grupas, piemēram, šeit no Liepājas, Radi vidi pats mums daudz vada nodarbības. Mums ir arī tādi akadēmiski cilvēki no Latvijas Universitātes geogrāfijas fakultātes un tad dažādām tādām vidas organizācijām no Homo Ecos, no Pasaules dabas fonda. Katrs atnes to savu pieredzi. Galvenās tēmas mēs pieskaņojam tam, ka mēs esam pie Baltijas jūras, un tāpēc mēs runājam par trim tādām lielajām lietām – par klimata pārmaiņām, par dabu un pārtiku, tās cieši saistītās tēmas, un trešā par atkritumiem, kas arī ir liela problēma piekrastē. Tāpēc katru no tām tēmām mēs iepazīstam atsevišķā dienā, un par katru no tēmām mēs arī radam tās idejas, ko aiznes pēc tām uz savām skolām. Jaunieši uztrauc vidas aizsardzības problēmas Latvijā, it īpaši Baltijas jūras piesārņošana. Pieaugušie var pat apskaust viņu entuziasmu un vēlmi darboties. Pēc jūs šeit? Tāpēc, ka mēs esam no Ekopadomes un mēs ļoti atbalstam šo fórumu un Edmunda Danielu. Un šogad mums ir pienākusi ļoti lieliska iespēja mūsu skolā ekofórumu norīkot, un kāpēc gan nē, tas ir ļoti jauna pieredze un ļoti jauki. Mums ir gatavošanas virtu, mums stāsta par dabu un vidi, kā arī augšā zālē notiek lekcijas. Prašrājā mēs darbojamies lekcijās un vakaros mums ir pārgājieni. Pedagogi un zinātnieki uzskata, ka cilvēkiem jau no mazotnes ir jāmācis audzēt dabu apkārtējo vidi un nepiesārņot to. Pirmskolas izglītības iestādēs un skolās būtu laiks ieviest vēl kādu mācību priekšmetu – ekokultūra. No Ventspils mums ir no trim skolām – Ventspils pirmās pamatskolas, ceturtās vidusskolas un, protams, šeit Pārventas pamatskolā, kur notiek, šeit ir visvairāk dalībnieku arī piedalās. Un tā, ka sevišķi šeit vietējiem skolēniem tā ir arī pieredze palīdzēt mums, saorganizēt viņu mums palīdzē jau tad, kad skolotāji šeit tikās. Un tagad viņiem ir iespēja pabūt otrā pusē piedalīties nodarbībās, izbaudīt to programmu un iegūt sev tās vērtīgās lietas. Fórumu rīkoja Latvijas vidas izglītības fonds kopā ar sadarbības partneriem un atbalstītājiem. Ventspils bērnu bibliotēka aicina gan lielus, gan mazus ienirt virtuālajā pasaulē, izmantojot 3D brilles. Tā ir iespēja ceļot, aplūkojot dabas ainavas no visneiedomājamākajām pasaules vietām, kā arī ielūkoties virtuālajā šausmu istabā un redzēt daudz kā cita. Ideja brillēm ir tāda, ka bērni, jebkurš cilvēks var ceļot 3D virtuālajā pasaulē un apskatīt vietas, kur varbūt dzīvē nekad nesanāktu kadreiz apskatīt. Un bērniem vairāk patīk tieši slidkalniņi, kur ir tiešām ļoti reāli, ar visiem tauriņiem vēderā un tam līdzīgi. Tāpat arī var apceļot safāri un dažādas zemeslodes pasaules, kur arī bērniem tiek stāstīts, izņemot vienīgi angļu valodā par dzīvniekiem, par dabu un tam līdzīgi. Un mums tiek izmantotas 3D brilles arī tādam nolūkam, lai mācītos vēsturi, jo ir arī dažādi objekti, kuriem ir tieši vēsturiska nozīme, un lai bērni tā kā vizualizētu un spētu saredzēt, kas tas tāds īsti ir, to, ko viņi varbūt ir vēsturē mācījušies, un tad viņi redz to vizuāli. Ideja ir tāda, ka 3D virtuālās brilles var izmantot jebkurš bērns, kuram ir bibliotēkas kartiņa. Bibliotēkas kartiņa var saņemt jebkurš bērns līdz 16 gadiem bez maksas. Un darba dienās no 2 līdz 5 var nākt uz bērnu nodaļu, līdzīgi kā Xboxā pierakstīties uz konkrētiem laikiem un tad izmantot šīs brilles. Virtuālās realitātes 3D brilles mūsdienās ir ļoti populāras. Tās izmanto ne tikai bērni un jaunieši visās pasaules valstīs, bet arī pieaugušie. Tas nav tikai bērniem, pieaugušajiem mūsu kolēģiem arī ļoti patīk 3D brilles, un tiešām tas efekts ir ļoti iespaidīgs. Tiešām, ka tu noņem brilles nost, liekas, tiešām tu esi bijis citā pasaulē. Tiešām ļoti interesanti. Asas izjūtas, spilgti iespaidi un klātbūtnes efekts padara virtuālo realitāti pievilcīgu dažādu vecumu ļaudīm. Mēs dzīvojam tehnoloģiju laikmetā, un tās mūsu dzīvi bagātina. Arī Ventspils iet līdzi laikam. Festivāla Ventspils grūva pēdējie akordi ir izskanējuši, bet šķiet, ka džeza ritmi tepat vēl aizķērušies. Tie turpina dzīvot skatītāju un dalībnieku sirdīs. Festivāla laikā paveikts liels darbs un laiks apkopot rezultātus. Šodien bija tāds summējums, man liekas, visam tam procesam, ko mēs darījām nedēļas garam. Daudz darījām, brīži bija dažādi, bija gan ļoti iedvesmojoši, gan varbūt arī tādi, kas daudz ko pamāca, uz ko virzīties, uz ko tiekties, vai neko labot, ko mainīt savā domāšanā, varbūt, ja, jo visi jau jaunieši grib
grib būt labi un grib būt pārliecinoši un grib būt profesionāli. Tā kā mums gāja brīnišķīgi, es domāju, mēs viens no otra arī daudz ko mācījāmies. Cilvēki izdara ļoti liels pārsteigums un ļoti liels izlaicienus savā dzīvē, teiksim, pārsteidz mūs tajā brīdī, kad mēs pilnīgi to negaidām. Tā kā mēs gaidīsim to labāk. Festivāla dalībnieki, organizatori, studenti un skatītāji tikās sestdien Rātsalkumā galā koncertā, ar kuru noslēdzās pasākuma virkne. Ventspils publika ir patiesa un ieinteresēta. Ik katram dalībniekam tika skaļi aplaudēts. Nu, es skatos publikā un vienmēr tā vēroju publiku un ļoti labi redzams, kurš šajā muzikā jūtās, kuram patīk šī muzika. Viens otrs jau līgojas līdz un saprot, kur ir improvizācijas, kur jāaplaudē. Un patīkam tas, ka šis skaits paliek lielāks, to saprot to sapratīgo cilvēku skaits, kas saprot šo mūziku. Tā kā es redzu, ka tam tomēr šiem gadiem, kas ir pagājuši, tomēr ir tāda izaugsums, tieksmi visu laiku uz augšiet, uz daudumu. Kā var nebūt laimīgs, ja teiksim, kas bieži mums negadās, Ingi ir liecinieks. Pat šajos 13 gados, kad ir bijis tā, ka dabū muku no šīs skatuves un kaut kur iekšā, un laiks ir ļoti noteicošs. Protams, muziķi un tas, ka ļoti labi profesionāli muziķi un labi audzēki, tas ir viens, bet otrs ir arī ne no mums tik atkarīgs. Nu, šoreiz mūsu viss labie spēki stāvēja klāt. Festivāla noslēguma un pasākumā valdīja neatkārtojama muzikālās brīvības atmosfēra, radošā improvizācija un profesionālā meistarība. Es domāju, ka galvenais ir šo ideju uzturēt dzīvi visu laiku un domāt uz priekšu un meklēt jaunus pedagogus, skatīties apkārt, kas notiek ar mūsu vietējiem mūziķiem, kas ir aizbraukuši mācīties ārzemēs, ka viņi atgriežoties var atbraukt un nospēlēt savas programmas šeit un veidot šos internacionālos projektus. Tas ir ļoti svarīgi man šķiet un redzēt to kopējo Latvijas izaugsmu, jo Ventspils jau ir daļa no visas mūsu kopīgās džez dzīves un ļoti svarīga daļa un te ir ļoti daudz jaunu mūziķu un man prieks viņus redzēt visus kopā spēlējam. Tas ir brīnišķīgi. Mūziķiem priekšā daudz darba. Vieskoncertu grafiks sadalīts praktiski pa dienām, pa stundām un minūtēm. Studentiem jau drīz sāksies mācības. Daudz mūziķu plānos ir arī nākamgad atgriezties Ventspilī, lai piedalītos festivālā Ventspils Groove 2019. Novēlu jums veiksmīgu darba nedēļu. Uz tikšanos! Pietuvoties jūras vārtiem, palūkoties uz Ventspili no Ventas plašumiem, sajust vēja elpu un līga no viņu šūpošanos var aizraujošajā braucienā ar kuģīti Hercogs Jēkabs. 45 minūšu ceļojumā pa Ventu var doties samaksājot 1,40 €. Skolēniem, studentiem un pensionāriem biļetes cena ir tikai 60 centi. Kuģītis Hercogs Jēkabs piestāja Ostas ielā blakus krustojumam ar Tirgus ielu. Kuģītis jūs gaidīs līdz pat sezonas beigām. Pasteidzieties! Nepietiktu pat ar 500 gadiem, lai nospēlētu visu mūziku. Viens vakars, lai kļūst par daļu no tiem. Ventspils teātra nams Jūras vārti 9. septembrī ielūdz uz jaunās sezonas atklāšanu ar pasaules slavenā stīgu ansambļa Kronos kvartet koncertu. Biļetes, Jūras vārtu un biļešu servisa kasēs. Atbalsta Valsts kultūra kapitāla fonds un Ventspils pilsēta. Patīkami pavadīt laiku un pieskarties vēsturei var dodoties braucienā ar Ventspils mazbānīti. Īsta tvaika lokomotīve un vēsturiskie vagoniņi jūs izvizinās pa diviem maršrutiem. Ir iespēja aizbraukt pat līdz piedzīvojumu parkam. Mazbānīšu mājvieta ir Ventspils pie jūras brīvdabas muzejs. No turienes tas arī dodas ceļā, no otrdienas līdz svētdienai. Mazbānīšu ceļā ir arī pieturas, un arī no tām mazais vilcieniņš jūs labprāt uzņems pasažieru pulkā. Ar braucienu grafiku varat iepazīties Ventspils muzeja mājaslapā. Ģimenes biļete ar atlaidi. Norēķināties var arī Ventos. Sieva Kurzemes televīzija aicina darbā videooperātoru uz puslodzi. Obligātās prasības kandidātam – pieredze videofilmēšanā, tajā skaitā amatieru pieredze, B kategorijas autovadītāja apliecība un personīgais autotransports, kuru ir gatavs izmantot darbā, elementāras iemaņas darbā ar datoru.
iespēja pilnveidot savus iemaņas darba procesā, darbu iespējams apvienot ar studijām vai citu nodarbošanos. CV lūgums sūtīt uz e-pasta adresi ktv@kurzemestv.lv. Vairāk informācijas zvanot pa tālruni 296 378 61.